Nu, meistars ir meistars. Jā, un šajā gadījumā meistars mums ir galda otrajā pusē. Ja Maksims varēs teikt, viņš spēlēs ar bankas prezidentu, es varbūt varēšu teikt, es esmu spēlējis ar pasaules čempionu. Kas man patīk Dambretē ir tas, ka tas punktieris, jā, un katru reizi kaut kas citādāks var sanākt. Īstenībā viss tikai tavās rokās. Protams, pēc kaut kādu gadu vai pēc mēnesiem pat. Mans oponents šodien nu, ir kārtīgi trenējies, līdz ar to viņam arī godpilna uzvara. Ja jaunieši tiec uz augstiem mērķiem, tad, manuprāt, jebkuram ir pienākums viņam palīdzēt. Sākt spēli, nu, fušā traks saliks to bāknu. Es laikam uz visu salicu. Ak, Dievs! Šoreiz man veicās. Uz ko strādā, to arī labāk pārvaldi.